ļoti svarīgi, ka šajā konferencē piedalās arī Latvijas uzņēmēji. Un sarkanajā zālē ir izvietoti Latvijas uzņēmēju sasniegumi digitālajā jomā. Un arī vakardien, kad mēs tikāmies, sagaidījām visus komisiju priekšsēdētājus Rīgā, un mēs arī vakarā prezentējām arī Tildes sasniegumus digitālajā jomā. Un tas, manuprāt, ir ļoti svarīgi, ka mēs parādām, ko mēs esam sasnieguši. Attiecībā uz digitālo drošību, tad tas ir viens no nopietnākajiem jautājumiem. Cik droši mēs varam glabāt grāmatvedības datus digitāli, cik droši mūsu datori, ka no tās neaizplūst informācija. Protams, arī viena no sarunas tēmām, lai mums tirgus digitālais visā Eiropas Savienībā būtu bez ierobežojumiem. Kā piemēram, ja cilvēks ir abonējis Latvijā nopircis Latelekom interaktīvo televīziju, lai viņam būtu tiesības šo televīziju skatīties ne tikai Latvijā, bet arī, pieņemsim, Briselē vai Barcelonā vai kādā citā Eiropas Savienības dalībvalstī. Šobrīd tādas iespējas nav. Mēs noteikti apkoposim visu saņemto informāciju no dalībvalstīm un tālāk jau to publicēsim Eiropas komisijai, arī kā ieteikums no mūsu puses. Man pašam personīgi ļoti patīkami bija dzirdēt no Eiropas komisijas pārstāvjiem, ka Latvija ir ļoti daudz sasniegusi digitālajā digitālā tirgus jomā. Un, kā piemērs ir, ka Latvijā ir ļoti labs atrunāts internets, ko vairāk kārtīgi atzīmēja Eiropas komisija un atsevišķi dalībvalstu arī deputāti.